Mūsu Rīga vienmēr ir bijusi nozīmīga Eiropas pilsēta ar atbilstošiem vides un dzīves standartiem. Pilsēta ar izteiktu stilu un pašcieņu, un tādai tā jābūt arī turpmāk. Diemžēl šobrīd dinamika ir pretēja. Gadsimtiem pastāvējis kā Baltijas metropole, Rīga šo statusu strauji zaudē, jo gan Tallina, gan Viļņa aktīvi iet mums garām un iekļaujās daudz labāk pasaulē valdošajās tendencēs un sekmīgāk tās izmanto. Piederība Eiropas tradīcijai arī noteiktus standarts nozīmē par to, kā būtu jāpārvalda pilsēta. Gan finanšu caurskatāmība, iedzīvotāja līdzdalība, tālredzīga plānošana gal galā, taču šobrīd Rīga iet pretējā virzienā. Esošie Rīgas saimnieki ir izveidojuši noslēgtu sistēmu, kura mūsu galvaspilsētu padara par viņu ekonomisko interešu zonu, un politiski tiek Rīga nošķirta no pārējās Latvijas. Šie cilvēki mēģina iedvest, ka Rīga nav īsta Eiropa, Latvija arī nav īsta Eiropa, un Rīga nav īsta Latvija. Tāpat tās Ušakovam nav īsta alternatīvas. Un daudz tam tic, taču tie ir meli. Tās ir pilnīgas muļķības. Tie tiešām ir meli. Riškī dvorik nav nekādas ambīcijas. Tie ir kioski un provinciāla domāšana. Rīga nav austrumu pagalmiņš, ko esošā Rīgas doma pa brīdim piekrāso kā tādu paķomkina sāģu, lai tuvinātu Maskavas izšķērdības un gaumas paraugiem. Mums ir ambīcijas. Mēs gribam redzēt Rīgu kā modernu, cilvēkiem draudzīgu un zaļu Eiropas galvaspilsētu. Tādu Rīgu, kas atraisa rīdznieku enerģiju, tādu, kurā jūtama pasaules elpa. Rīgai jākļūst par starptautiska mēroga izglītības centru, Rīgai vajag pašai savu tehnisko inovāciju centru. Rīgai vajag pasaules mēroga teātru un filmu festivālu. Rīgai vajag kļūt ērtākai, pieejamākai un interesantākai pilsētai, kas spēja pelnīt nevis gadu no gada, tikai audzēt parādus. Nav nekādu nepārvaramu šķēršļu, lai tas īstenotos. Tas ir tikai iekšējās kultūras, vīzijas un gribas jautājums. Un, protams, arī ticības jautājums. Ticības sev, ka Rīga ir mūsu, ticība, ka spējam nekašķēties, kā arī, ka esam gatavi uzticēties jaunajiem cilvēkiem, kuri redzējuši pasauli un zina, ka progresu un cik ātri un pārsteidzoši to ir sasniegt vietās, kur nav blatu un otkatu sistēmu, ar ko Rīga, diemžēl, šobrīd ir slavena. Ja vairāk naudas un enerģijas iegulda pilsētas sakārtošanā un rīdznieku dzīves apstākļu uzlabošanā, jo vairāk to dara un mazāk iegulda naudu tēls podrināšanā, tad citu attieksmi mēs nevaram no Rīgas šobrīd gaidīt. Kad lauz ģimenes auto bedrainā iekšpagalmā, pilsētas mēra radio reklāmas daudz nepalīdzēs un mierinājumu nesniegs. Tūkstošiem rīdznieku nauda, kas iztērēta spodrināšanā, Facebookā nemazina bērnu dārzu rindas un nesakārtā gadu desmitiem neremontētas kāpņu telpas. Izglītība, kultūra un biznesa vide – šie ir trīs vaļi, uz kuriem mūsdienās balstās prasmīgi pārvaldīts pilsētas pasaulē. Vai tā būtu Manchestera vai Bukareste, Edinburga vai Helsinki, Ļubļana vai Rotterdama, vai kādas citas Rīgas mērogam līdzīgas pilsētas, tas viss ir veiksmīgi tikušas pāri krīzēm, un tām ir ambīcijas. Jauns velosipēds nav jāizdomā. Rīgas domē vienkārši ir jābūt nomodā, lai saskatītu un pārņemtu labāko, kas pasaulē ir, bet rīdziniekiem ir jābūt nomodā izvēloties Rīgas domu. Būt nomodā nozīmē arī nenovērsties no neizdarībām, kuras durās acīs ik uz soļa, un ķerties tam klāt un likvidēt tās.
Tāpēc esmu sastādījis neatliekamo darbu sarakstu, 15 punktu plānu, kas ir, protams, tikai daļa no paveicamā. Taču esmu pieredzis dot konkrētus solījumus, izmērāmus, un lai vēlētājiem būtu redzams, ka vārdi saskana ar darbiem, šie solījumi būs precīzi nomērāmi pēc 4 gadiem. Nu, lūk, tad pārējām pie šiem konkrētiem darbiem un konkrētiem solījumiem. Protams, visi šie solījumi prasa resursus, prasa līdzekļus un nav jēgas solīt paradīzes zemes virsū, ja nevar tam atrast konkrēts līdzekļus. Bet uz šo jautājumu atbildēšu pašās beigās. Vispirms iziesim cauri šiem punktiem. Tātad, mēs esošā Rīgas domas vadība ļoti uzsver un šobrīd reklāmās saka, ka, ja nāks pie varas labējie, tad viņi jums atņems visu, ko mēs esam iedevuši. Tā nebūs, mēs nevienam neko neatņemsim, jereiz tas ir vienreiz iedots, tad tam tā būs saglabāties. Bet tas, ko mēs izdarīsim, mēs samazināsim Rīgā standarta biļetes cenu no eiro 15 uz 60 centiem. Lai to izdarītu, ir nepieciešams atrast apmēram 15 miljonus eiro, un to ir iespējams panākt ļoti vienkārši. Mēs nomainīsim šobrīd Rīgā esošo etalonu sistēmu, kura izmaksā 23 miljonus gadā, tātad viens pīkstiens ar šo etalonu pie sabiedriskajā transportā iekāpjot maksā 15 centi. Viens pīkstiens 15 centi. Ja mēs rēķinām, ka puse Rīgas pasažieru nemaksā par sabiedrisko transportu, tad uz otru pusi tas sanāk viens pīkstiens 30 centi. Tagad iedomājieties, ka iekāp sabiedriskā transportā students, kuram biļete maksā 30 centi, un visa viņa nauda, visa 30 centi, nevis aiziet sabiedriskā transporta uzturēšanai, šoferu algai un tā tālāk, bet aiziet Rīgas kartei, lai uzturētu mistisko etalonu sistēmu. Mēs to aizvietosim ar sistēmu, kas šobrīd jau ir ieviesti Jelgavā, strādā lieliski, sniedz tieši tās pašas iespējas, tikai vienīga atšķirība. Viņa maksātu Rīgā 5 miljoni. Tātad mēs ietaupītu uz šo sistēmu 18 miljonus eiro, tātad mēs 15 novirzītu, lai samazinātu biļetes cenu, un vēl 3 miljonu eiro mums palikt pāri. Otrā lieta. Mēs nosiltināsim 300 mājas. Šobrīd Rīgā ir ap 6000 padomju laikā celtas sēriju veidu mājas, no kurām Rīgas nama pārvaldnieks pārvalda 4300. Iepriekšējā Eiropas fonda plānošanas periodā ir nosiltinātas tikai divas mājas. Es reiz pirms 4 gadiem rakstīju rakstu, ka Rīgu cēla 800 gadus un vēl 800 vajadzēs, lai nosiltinātu. Šobrīd tā matemātika jau ir novecojusi, jo 4300 izdalot ar divi sanāk tomēr 2150 gadu. Nu, lūk, mērķis varbūt ir ambiciozs, bet ja mēs tomēr pareiķinām un paskatāmies uz citām Latvijas pilsētām, piemēram Valmieru, kurā jau tuvojās šis siltināšanas procents gandrīz vai pusei, tas ir izdarāms, un veids, kā mēs to izdarīsim, galvenā problēma, ka iedzīvotāji baidās uz sevi ņemt šīs kredītas saistības. Tas, ko var darīt tā kā Valmierā, paņemt pašvaldības apsaimniekotājs, proti Rīgā, tas būtu Rīgas nama pārvaldnieks, paņemt šīs kredītas saistības uz sevi, un tā lieta aiziet. Ja mēs to nedarīsim tagad, tad mēs zaudēsim 150 miljonus pieejamos mājas siltināšanai, un šī nauda vairs nekad nebūs. Tā kā tā Rīgā ies secen, ja mēs to nesāksim izmantot tagad. 250 darba vietas cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Mūsu atvērtajā sarakstā būs mana kolēģe Santa Survila, kura vislabāk saprot, kā jūtās cilvēks ar īpašām vajadzībām, un pēc sarunām ar viņu tapu skaidrs, ka nav tā, ka šai cilvēku grupai vienmēr ir vajadzīga zivs, bet gan makšķera un iespēja nopelnīt naudu. Kā mēs to redzam īstenojam? Proti, Rīgai ir centrālais aparāts, kurā strādā daudz cilvēku, ir kapitāla sabiedrības, vairāk kā 10, kurās ir vairāk 1000 darba vietas. Protams, mēs nevienu neatlaidīsim, bet
mainoties darbiniekiem, kas dara, teiksim, tādas lietvedībā strādā vai grāmatvedībā vai atbild uz telefonu zvaniem vai tāpat Rīgas acis vēro kamerās, kas notiek Rīgā. Šīs ir piemērotas darba vietas arī cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, vienkārši, ka notiks dabīga cilvēku aiziešana vai uz citu darbu vai pensijā, tad mēs pieņemsim darbā cilvēks ar īpašām vajadzībām. Šobrīd no valdības ir veikta virkni pasākumi, lai, tā teikt, veicinātu demogrāfiju, bet Rīgā, diemžēl, tas viss atdurās pret bērnudārza rindām. Šobrīd ir ap 1000 bērnu bērnudārza rindās, kas ir konkrēta problēma, kas ir jāatrisina, tūlīt un tepat. Kā mēs redzam šīs problēmas atrisināšanu? Pirmkārt, problēma ir geogrāfiska, bērnudārza rindas ir vairāk tieši Rīgas centrā, un Vidzemes priekšpilsētā šeit neiztikt bez bērnudārza uzbūvēšanas. Mēs redzam, ka ir jāuzbūvē divi bērnudārza centrā un viens bērnudārza Teikā pieņemsim. Tāpatās būtu nepieciešams pacelt līdzfinansējumu par katru bērnu vecākiem, tātad, kas ved savus bērnus privātajā bērnudārzā no 173 eiro šobrīd uz 250, kā tas ir piemēram Babītē un Saulkrastos. Tas veicinātu arī privāto vēlmi iesaistīties vairāk bērnudārza rindu mazināšanā. Tāpat tas mazinātu to netaisnību. Ja? Tu nedabūni, ja vecāki nedabūni saviem bērniem rindu pašvaldības bērnudārzā, viņi ir spiesti maksāt liels naudas. Tāpat tās ir neizprotams doma gājiens, kāpēc skolēniem ir brīvpusdienas no 1. Līdz 9. Klasē, bet, piemēram, bērnudārzniekiem nav. Tad mēs arī piedāvātu bezmaksas, mēs arī ieviesīsim bezmaksas pusdienas bērnudārzā. Un summas šeit tātad ir ap 10 miljoni brīvpusdienām un ap 4 miljoni šai starpības mazināšanai no 173 uz 250 eiro. Kur naudu dabūsim vēlāk stāstīšu. Iela atjaunošana 70 km gadā. Rīgas kopējo ielu garums ir 1400 km. Vidēji reiz 20 gados ielai ir nepieciešams remonts. Jebkurš cipars, kurš būtu nosaukts mazāk, neliecinātu par mums kā par gādīgu saimnieku pieeju. Tātad salīdzinājumam šo vasaru Rīgas doma ir nosvaltējusi 10 km Rīgu ielu. Nu, tas nozīmē to, ka kādam cilvēkam, piemēram, Āgenskalnā, būtu jāgaida 140 gadus, līdz pienāktu laiks, kad asfaltētu viņu ielu. Ja tie ir 70 km, tad mēs panākam to, ka ielu stāvoklis nepasliktinās, bet tas tiek noturēts vismaz normālā līmenī nesabrukšanas un katru gadu uzlabojās. Tas arī nemaksā tik dārgi, jo maģistrālo ielu remontam ir iespējams piesaistīt Eiropas naudas, savukārt tām ielām, kas nav maģistrālās, nav nepieciešams tik liela ieguldījuma, tie ir ap 200 tūkstošiem vai 150 tūkstošiem kilometrā, kas tātad sastādīt plus mīnus 10 miljonu eiro gadā ieguldījums. Protams, arī mūsu attieksme pret budžeta disciplīnu ir pilnīgi cita. Mēs nepieļausim to, ka dzīvojam uz parāda, bet tieši pretēji ir jābūt vismaz bez deficīta budžetam, tāpatās ir jāuzkrāj nebaltai dienai, vismaz kaut vai minimāla summa, mēs redzam, ka tie ir vismaz 5 miljoni eiro katru gadu. 4000 īres dzīvokļi jaunām ģimenēm. Man sapratīs tie, kas šobrīd mēģina Rīgā atrast dzīvokli noīrēt, pa 150-200 eiro jauna ģimene var noīrēt dzīvokli ar daļējām ērtībām, visdrīzāk kādā Rīgas attālākā rajonā. Savukārt, ja grib labu dzīvokli jaunajā projektā, tad tie ir nu, vismaz 400-500 eiro mēnesī plus komunālajiem maksājumi. Šīs cenas ir Rīgā uzkāpušas debesīs, tāpēc, ka pieprasījums vienkārši pārsniedz piedāvājumu. Izrēķinot šī brīža būvniecības izmaksas, pareiķinot uz termiņu 25 gadi, mums veidojās situācija, ka ir iespējams šobrīd, es vēlreiz atgādinu, tie nav sociālai dzīvokļi, tie ir dzīvokļi, kas pilnībā spēj
tātad ar īres cenu sevi atmaksāt, un tā īres cena būtu par vidēji 40-50 kvadrātmetru dzīvokli, apmēram 40, es atmaināju, apmēram 150-200 eiro mēnesī, plus, protams, komunālajiem maksājumiem. Kas arī, ja mēs tirgu ieliksim šādu apjomu dzīvokļu, tas arī spiedīs tomēr pārējos dalībniekus samazināt īres cenas. Tā parās arī, protams, Rīgas centrā ir ap 50 tukšām mājām, ar kuri īpašniekiem jārunā, kādas ir viņu tālākie plāni jāveicina, lai viņi šīs mājas tomēr remontētu un šos te dzīvokļus palaistu tirgu. Šo projektu mēs īstenosim pēc publiskās partnerības principa, bez domas naudas, piesaistot attīstītājus, un tātad šis mēs no domas nogarantēsim, ka šie dzīvokļi tiks izīrēti, un 25 gadu laikā tā nauda tiks atpelnīta un dzīvokļi pārēs pašvaldībai. Savukārt pašvaldības piedāvājums būs tāds, ka jaunā ģimene var dzīvokli īrēt, un ja viņi to dara ilgstoši, piemēram, 25 gadus, tad tas dzīvoklis pārēt viņa īpašumā. Tas nav nekāds jauns ritenis, šādi rīkojās visā Eiropā. Londonā 25% no visiem dzīvokļiem ir tieši šādā veidā uzcelti, Vācijā tie ir ap 18%, Francijā arī tie ir 10%. Kā nākušā lieta? Protams, ka mums ir jāpadomā arī par saviem senioriem, par pensionāriem. Ir jauki, ka viņi ir šobrīd mobīli, bet ja mēs paskatāmies, kādas ir viņu īstās problēmas, tad viena no galvenajām problēmām arī tīri no dabas, ka cilvēks paliekot vecāks, sāk piemeklēt dažādas kaitas, un tā ir, protams, veselība. Diemžēl mēs šobrīd nevaram lepoties ar savu veselības sistēmas pieejamību, daudziem tā nav pieejama, ir jāstāv garās rindās. Tādēļ mēs atradīsim veidu, kā senioriem Rīgas pašvaldībā piedāvāt, nopirkt viņiem veselības apdrošināšanas polises. Šīs izmaksas ir lielas, tie ir 30 miljoni, tomēr mēs atradīsim veidu, kā šo summu atrast, jo, manuprāt, mēs esam parādā saviem vecākiem, saviem vecvecākiem vismaz nodrošināt pienācību veselības aprūpu vecumdienās. Šis vēl nav tas veids, kur mēs to naudu atradīsim, bet bilde ir ļoti, ļoti simboliska. Bilde ir ļoti simboliska. Rīga ir ne tikai Latvijas galvaspilsēta, Rīga arī ir, diemžēl, korupcijas galvaspilsēta. Tas, ko mēs izdarīsim, mēs atjaunosim pretkorupcijas komisiju, kur savulaik Rīgā bija, kur vadīja Cilinska kungs, bet kur Uško kungs uzskatīja par nevajadzīgu, ka tādai vajadzētu būt, un likvidēja to. Tā padās ir ļoti svarīgi runāt par korupciju pārvaldību. Pārvaldība un korupcija iet roku rokā. Ja mēs paskatāmies uz tādiem Rīgas uzņēmumiem, kā Rīgas nama pārvaldnieks, pa kur iedzīvotāju sūdzības ir visdažādākās, un, manuprāt, Rīgas nama pārvaldnieks ir visnemīlētākais uzņēmums Rīgā. Un šeit nepalīdzēs nekādas procedūras vai kaut kādi noteikumi papildus vai kas tamlīdzīgs. Šeit vienkārši ir nemākulīga, negribīga uzņēmuma vadība. Vienkārši uzņēmuma vadība negrib šo uzņēmumu labi pārvaldīt, negrib sniegt kvalitatīvu pakalpojumu iedzīvotājiem. Un šeit vienīgais veids, kā to izdarīt, ir vienkārši nomainīt šo uzņēmuma vadību. Tas, kā mēs rīkosimies, tāpat kā rīkojās Viļņā jaunais Viļņas mērs, viņš nākot pie varas, vienkārši paņēma, atlaida visu kapitāla sabiedrību vadītājus un valdes, pieaicināja neatkarīgu personāla atlases kompāniju, vēlams starptautisku, kas atlasīja visiem šiem uzņēmumiem jaunus, kompetentus, strādāt gribošus, strādāt mākošus cilvēkus, kas pilnībā izmainīja šo te vidi, tā skaitā arī, protams, korupcijas vidi. Šobrīd daudz tiek runāts par nekustamā īpašuma nodokļa aprēķināšanas metodiku, ir iesaldētas kadastrālās vērtības, tāpat tās arī ir savākt 10 tūkstošu parakstu iniciatīva par nekustamā īpašuma nodokļa neaplikšanu vienīgo mājokli. Mēs redzam izveidot sekojošu sistēmu. Par cik pašvaldībai ir ar saistošiem noteikumiem visas tiesības savā teritorijā noteikt
kādu vien viņi vēlās nekustamā īpašuma nodokļa aprēķināšanas sistēmu, mēs dosim tādu kā neapliekamā minimuma summu katram Rīgas iedzīvotājiem. Proti, ja tā būs ģimene, tad šī summa būs sasummēsies lielāk. Mēs neiesim uz kvadrātmetriem, jo kvadrātmetru apjoms, pirmkārt, tas ir tāds nedaudz, manuprāt, no postsovietiskās domāšanas veids. Tāpatās tas arī nav sociāli taisnīgs veids, jo kvadrātmetrs ir arī kvadrātmetrs zētorņos, tāpat kā purciem dzīvoklī. Un starpība tikai tā, ka kvadrātmetrs zētorņos maksā nu, vismaz reiz 10-20 vairāk. Un tādā gadījumā tas pat būtu sociālā palīdzība turīgākiem cilvēkiem. Bet šis mehānisms nostrādātu tā, ka purciemā dzīvojušajai ģimenei iespējams tas nosaktu gan arī vēl lielāko daļu no maksājuma savukārt turīgākai ģimenei, kas dzīvo, teiksim, vecrīgā, tā būtu mazāka daļa, bet nu, tādā veidā šis mehānisms būtu sociāli taisnīgs. Tāpatās tas neatstās arī ietekmu uz budžetu, jo kaut kādā brīdī tās vērtības kadastrālēs jau tomēr tiks palaistas vaļā, un tādā veidā mēs ar šo mehānismu nokompensēsim šo kāpumu. Mēs redzam ļoti lielu nozīmi apkaimi iedzīvotāji iesaistai lemt par to, kur paliek viņa nodokļi. Šobrīd apkaimes iedzīvotāji, teiksim, vecāķos vai buļļos vai klēstos samaksā nekustamā īpašuma nodokli, un viss šis nodoklis vairāk mazāk aiziet uz Ziedoņdārzu, uz Grīziņkalnu, uz Baronielu, nu, kas, protams, ir jāveido infrastruktūru, bet bieži vien nekas neaiziet uz viņu pašu apkaimēm. Mēs ieviesīsim modeli, ka vismaz 25% no nekustamā īpašuma nodokļa, kas ir samaksāts konkrētā apkaimē, šī nauda paliks pašas apkaimes rīcībā, viņa varēs lemt par tās izlietojumu, un veids, kā to darīt, ir vislabāk caur apkaimu biedrībām, kurām arī mēs varētu tādu kā NVO fondu izveidot un līdzfinansēt viņu darbību, vismaz lai viņi var telpas savu nomaksāt, kur nāk kopā un spriest, kas būtu darāms, un tad viņi būtu tie, kas izlēmtu, kura ir apkaimes prioritāte, kura ir iela pirmā jāasfaltē, kur ir jāsatais gaisma, kur ir jāsatais trotuārs. Rīga ir zaļa pilsēta, ja mēs paskatāmies kopumā. Vairāk kā trešā daļa no Rīgas aizņem tās augtās zaļās un zilās teritorijas, tātad gan ūdeņi, gan meži. Mums ir mežparks, mums ir kleisti, mums ir buļļi un tā tālāk. Bet, ja mēs tomēr skatāmies uz Rīgas centrālo daļu, tur ir problēmas. Koki tiek nozāģēti, vietā neparādās, tiek taisot jaunas ielas, tiek arī aizmirsts par kokiem. Šī ir viena no lietām, kurai mēs pievērsim uzmanību, jo zaļums tā ir ne tikai gaisa kvalitāte, tā ir arī patīkamāka vide, un arī ielu malā sastādīt koki, tā ir tīri dabīga barjera starp autovadītājiem un kājām gājiem. Un, kā jau minēju, mums ir svarīgi, protams, iesaista sabiedrības gan lemjot par konkrētiem apkaimes jautājumiem, bet arī vispār mēs redzam, ka atklātībai ir jābūt vadmotīvam. Un jebkura iniciatīva, kura tiks savākta Rīgā 1000 paraksti, līdzīgi kā šobrīd Saimā tiek savākta 10 000 paraksti par kādu iniciatīvu tiek izskatīta, tad arī mēs, savācot 1000 parakstus, izskatīsim šo jautājumu Rīgas domas sēdē. Un visbeidzot, bieži tiek runāts, ka domas darbs jau vairāk ir tāda saimnieciski jautājuma risināšana. Un, diemžēl, Rīgā tā politika iezogās ļoti bieži, pat pārāk bieži. Un šis ir viens no jautājumiem, kur viņi pavisam noteikti ir iezagusies, proti okupācijas muzeja būvniecība. Tika likti šķēršļi, vieni un otri, pat tiesas lēmums netika ievērots. Ar šo punktu mēs paužam savu attieksmi pret mūsu vēsturi, pret mūsu simboliem, pret mūsu politiski represētajiem. Mēs līdz simtgadēji atjaunosim šo muzeju, darīsim visu, lai tas tiktu atjaunots,
Tāpatās arī Rīgai tomēr būtu beidzot jāuztais, jāatrod vieta laikmetīgai mākslai, kas ir tapusi pēc kara līdz mūsdienām. Jo daudzās Eiropas pilsētās tieši šis muzejs ir tas, kas pievilina pilsētai daudz turistus un apmeklētājus. Nu, lūk, kur ņemt naudu tam visam? Kā jau es jums minēju, tad daudzas lietas var izdarīt gan par Eiropas naudu, kā piemēram mājas siltināšana, maģistrālo ielu būvniecība. Daudzas lietas var izdarīt ar publiskās partnerības principiem, kā piemēram šīs pašas īres namus uzbūvēt. Daudzas lietas var izdarīt, neiztērējot, nu vai precīzāk iztērējot naudu efektīvi, kā piemēram etalona izmaksas, bet tātad arī daudzas lietas tomēr ir, kuras neizbēgam ies uz budžetu. Un kopā sarēķinot tās lietas, kas iet uz budžetu, sanāk apmēram 60 miljoni. Rīgas budžets lielā mērā ir atkarīgs no tā, kā attīstās valsts kopumā, kāda ir valsts kopējā ekonomiskā izaugsme, jo, piemēram, 17. Gada Rīgas budžets ir pa 50 miljoniem lielāks nekā 16. Gadā, neko pat īpaši Rīgas domē šajā virzienā nedarot. Tas ir valdības un valsts nopelns, kur gan parasti Rīgas vadība nopeļ. Bet mēs, protams, uz to nepaļausimies. Tas, ko mēs darīsim, lai mēs radīsim darba vietas. Lai radītu darba vietas, ir nepieciešams investīcijas. Investīcijas var, protams, pašas atnākt un var sēdēt un gaidīt, ka viņas atnāks, bet mēs rīkosimies proaktīvi, mēs iesim paši pakaļ investīcijām. Es pats braukšu, runāšu ar potenciāliem investoriem, lai viņi nāk uz Rīgu un iegūda Rīgā, kā to, piemēram, šobrīd dara ekonomikas ministrs, brauc uz Zviedriju, runā ar konkrētiem konglomerātiem. Tāpatās arī mēs izveidosim investīciju piesaistes komandu, jo nav svarīgi tikai investoru dabūt līdz Rīgas robežai, ar viņu pēc tam ir jāstrādā, viņam ir jāpalīdz, viņam ir jāpalīdz atrast darbinieki, viņam ir jāpalīdz atrast vietu, kurā taisīt savu uzņēmumu, ir jārada viņam sajūta, kad viņam tiks palīdzēts. Tikai tādā veidā var piesaistīt investīcijas. Bija kāda Anglijas pilsēta, kura pēc tērauda krīzes faktiski nonāca bankrota priekšā, jo viņi bāzējās uz vienu lielu uzņēmumu. Bet viņi 10 gadu laikā panāca uzplaukumu un jautājot viņiem, kā tas tika sasniegts, atbildi bija ļoti vienkārša. Viņi teica, mēs runājām ar investoriem un teicām, mēs izdarīsim visu, lai jūs atnāktu šeit un ieguldītu. Tieši šādai attieksmei ir jābūt Rīgā, lai Rīga uzplauktu, nevis tādai, kāda ir šobrīd. Pēdējo reizi investīcija padoma Rīgā ir savākusies kopā 2011. Gadā. Uz kādu rezultātu gan mēs šeit varētu cerēt. Tad, tas, protams, ir otrs ceļš, kā mēs iegūsim naudu gan Rīgā, gan arī Rīgas budžetā. Bet, protams, Rīgā ir ļoti daudz arī nesamierīgu tēriņu. Nu, kaut vai šie paši arotbiedrība laba katru gadu saņem 3 miljonus. Tāpatās tiek iztērēts publisko attiecību veidošanai vai pilsētas mēra tēlu veidošanai arī 3 miljoni. Tāpatās, kā jūs minēju, šīs etalona izmaksas, šie nanoūdeņi, šīs te Aqua Rīga kaut vai uzņēmums, kur varēja neiztērēt šos pārsimt tūkstošus. Es jums faktiski dažos vārdos pateicu, kur dabūt vēl 10 miljonus. Un visbeidzot, kur dabūt vēl naudu, Rīgā ir tāda būve, jau folklorizēsies, saucās Dienvidu tilts. Šobrīd par Dienvidu tiltu ir palicis kredīts vēl apmēram 500 miljonu eiro. Par šo kredītu tiek maksāts arī procenti, un procentu likme ir vairāk kā 6%. Šobrīd, ja aiziet uz banku un gribētu kaut ko uzbūvēt, maksimālā likme, ko jums paprasītu, ir 1%. Ir pat šobrīd situācija, ka bankas grib, lai piemaksā viņam par iespēju turēt naudu viņu kontos. Ja mēs aizietu, runātu ar šo aizdevēju
un vienotos par pārkreditēšanu, tur noteikti ir kaut kāda soda procenta paredzēta līgumā. Bet šī starpība, 5%, ir vairāk kā 20 miljoni katru gadu, kas tiek iztērēti. Šīs visas izmaksas sasumējot kopā, atrastos nauda ne tikai tam, ne tikai šīm prioritātēm, bet arī daudzām citām. Tas, kur Rīgā ir problēma, Rīgai pietrūkst ambīcijas. Tas, ko mēs piedāvāsim Rīgai, mēs piedāvāsim ambīcijas, mēs Rīgu redzam kā pilsētu ar ambīcijām. Paldies!